Labrīt. Nu, pat jau arī minējām, ka tūdaļ aiz kalniem vairs nav jāgaida jaunais mācību gads, tad līdz ar to jautājums par to, cik un kā pašvaldības ir gatavas 1. septembrim, ja mēs runājam gan par skolotājiem, gan arī kāda ir skaidrība par bērnu skaitu un arī viņu nodrošinājumu mācību iestādēs. Jā, runājot par mācību gadu, noteikti, ka pašvaldības būs gatavas 1. septembrī, kā mēs zinām, visu augustu mēnesi vēl ir priekšā, lai gan iestādes sakārtotu, gan sagaidītu pienācīgi 1. septembri, kā tas ir katru gadu arī bijis. Jāsaka arī, ka mums rītdien vēl ir sarunas ar Izglītības un zinātnes ministriju, kur mēs pārunāsim jaunā mācību gadu nodrošināšanas jautājumus. Tā kā arī šis process vēl turpinās, un es domāju, ka kopīgi mēs stabili skatīsimies 1. septembrī uz jauno mācību gadu. Ja domā par šo izglītības skolu reformu, kas gan nu nav šī gada obligātais uzstādījums, bet tik un tā pašvaldība iespēja nodrošināt šos kritērijus jaunajiem modeliem, kas saucas programma skolā, klašu komplekts, kā mēs zinām, pedagogu komplekts, kas ir vajadzīgs. Cik daudz pašvaldības vispār šo jautājumu pašlaik skata un tam ir laiks tam pievērsties un risināt? Vai arī diskusijas šeit turpinās un es domāju, ka tie risinājumi gan pierobežā ir, jau šobrīd parādās, ir atrasti, ka pašvaldības varēs nokomplektēt šīs klases ar mazāku skolēnu skaitu. Situācija mainās ne tikai, kad skolēnu skaits samazinās, kā mēs dzirdam, skolu skaits samazinājies, bet situācija mainās arī tādā veidā, kur ir izglītības iestādes, kur varbūt vēl pirms gada, pusotra, kad mēs runājām, kad ir problēmas, nepietiks skolēnu skaits vidusskolā. Tad šobrīd man ir signāls vai ir informācija, ka, piemēram, 10. Klasē šādā skolā ir jau 31 bērns pieteicies. Tas nozīmē, ka no viena grāvi, tad otrā. Jā, un šeit mums mēs nedrīkstam tāpēc domāt īstermiņā. Nevienā situācijā arī par skolu tīklu, arī par skolu nodrošinājumu, par izglītības pieejamību. Es esmu piekritējis tam, ka kvalitatīvai izglītībai ir jābūt pēc iespējas tuvāk šeit dzīves vietai. Tā mēs arī nodrošināsim, man liekas, valstī kvalitatīvu attīstību. Bet vai šis jautājums arī būs viens no tiem, kas rīt tiks pārrunāts ar ministriju, ko tad darīt šādās situācijās, kad atkal šīs klases ir pārpildītas? Kompleks noteikti ne tādā formā, bet mēs pārrunāsim. Kā izskatīsies nākošais mācību gads. Nu, ko par finansējumu un par tā iztrūkumu, kā arī ievadā pieminējām, cik liels ir tas robs vai robi, kā to var pašlaik iezīmēt pašvaldību budžetos, jo mēs ar jums runājam pirms dažiem mēnešiem, nu, tas bija visai skarba situācija, vai kas ir labojies, uzlabojies? Nu, vasara atvaļinājuma laikā, protams, nekas nav mainījies. Situācija, kad mēs skatāmies uz 2025. Gada budžetu, ir pienākusi ļoti tū, kad ir sarunas ar Finanšu ministriju. Bija plānots nākamnedēļ 15. Augustā, šobrīd ir pārcelts uz 22. Augustu, tā kā vakara Finanšu ministrija runājam, tātad nedēļa arī šeit uz priekšu. Manuprāt, tā nav laba ziņa, arī, ja mēs gaidām pēc iespējas ātrāku skaidrību, kam ir jābūt arī par nākošo gadu, tad tādai vajadzētu būt. Jautājums, pareizi jūs sakat, ka mēs runājam ne tikai pirms diviem mēnešiem, arī pirms 7 un 9 mēnešiem par šīm problēmām, bet ne tikai mēs to sakam, ne tikai mūsu valstī mēs runājam, kad ir problēmas teritorijas finansējumu. Kā mēs zinām, arī OECD eksperti teikuši, kad ir vajadzīga šī prognozējumība budžetā, šī naudas līdzekļa teritorijā. Es domāju, ka apmēram pēc mēneša mēs atgriezīsimies pie diskusijas, kad mēs redzēsim, ka darba kārtībā vietējo un reģionālo pašvaldību kongresā Strasbūrā ir iekļauts jautājums, kur apskatīs ziņojumu par Latviju. Arī šeit kādas norādes Latvijai būs jāpilda. Jā, ir monitoringa komisijā. Es arī piedalījos un skatījāmies, bet pēc mēneša es domāju, ka mēs varēsim runāt, kāda izskatās arī šie ieteikumi. Es saprotu no jūsu puses, ka varētu būt tā, ka mēs paši, nu, ņemot vērā daudzās sakal prioritātes un naudas iztrūkumu lielajā valsts budžetā, paši, iespējams, ne par ko nevienojoties, esam spiesti sekot kādām nu jau striktām vai rekomendācijām vai norādēm no augšas, ka tas varētu būt tāds arbitra mehānisms, kas novad pie... Jā, rekomendācijas noteikti, jā, šīs rekomendācijas noteikti būs līdzīgas ar to, ko mēs esam aicinājuši un par ko mēs esam runājuši, par šo pietiekamo, stabilo finansējumu. Šobrīd arī mēs runājam no vienas puses par nodokļu reformu, par jautājumiem, kas saistās ar dažādiem, varbūt, nu, atvieglojumiem vai apgrūtinājumiem. Mēs nezinām, kāda šī nodokļu reforma būs, bet joprojām aktuāls
ir jautājums, ja valsts ir pieņēmusi lēmumus, kas atstāja negatīvu fiskālo ieteikumu pašvaldību budžetiem, šādos gadījumos valstī jāpasaka, kāda ir šī kompensācija. Jo tas nav vienas nozares budžets, pašvaldība, tas ir tāds pats komplekss vai daudz nozaru mehānisms, kāds ir valstī. Un ļoti svarīgi ir nodrošināt, lai šis pirmā līmeņa mehānisms spētu strādāt un funkcionēt. Ne tikai 25. Gada budžets, kā es runāju, arī šogad ir signāli, ka pašvaldības spiestā kārtā pārskata jau pārskatītos štatu sarakstus, jau pārskatītās funkcijas un meklē vēl papildus līdzekļus, kaut vai Smiltenes mērs, kas ir paziņojis par atkāpšanos, jo tas jautājums ir saistīts ar līdzekļu nepietiekamību. Kāda vēl ir tā vidējā temperatūra šobrīd pašvaldībās? Tātad, Smilteni, jūs pieminat, kur vēl ir grūtības un kurās savukārt ir tāda stabila situācija? Stabila vai teikt, ka mēs skatāmies ar lielu cerību arī šajā gadā un nākotnē, es domāju, ka nav nekur. Nav nekur, tai skaitā arī tur, kur finansējums varbūt ir lielāks nekā citās pašvaldībās. Jo vienalga, par kuru pašvaldību mēs runājam, pašvaldības nevar piepildīt tās vēlmes, kas ir plānotas varbūt pirms gada vai diviem. Un šobrīd ir tāds saudzēšanas režīms. Vai ir kādas aplēses par to, cik daudz naudas, cik miljonu faktiski šobrīd pietrūks, lai pašvaldības varētu kārtīgi strādāt? Šobrīd budžets ir pieņemts, un es saku, tos dažus mēnešus varbūt vairs nevajag runāt, kas šogad pietrūkst. Uh-huh. Jo, protams, pašvaldības skatīsies gan nodokļi, kā pildās, kas ir, starp citu, ar iedzīvotāju ienākumu nodoklis ir ar pluszīmi, bet arī gala rezultātu mēs savilksim tikai gada beigās, ja šobrīd ir izpildes. Ceru, ka arī šāda tendence saglabāsies un ar pašvaldības uz to ceru. Nu, tā pašā laikā jūs minējāt šos terminus pārskatīt štatus, pārskatīt funkcijas, ja mēs šos terminus sazemējam. Tā teikt, tādu cilvēciskam piemēriem. Ko tas nozīmē? Pie kādiem pakalpojumiem reāli cilvēki šur un tur vienkārši jau šobrīd vairs nevar piekļūt pašvaldībās? Un cik daudz tad cilvēku arī ir spiesti pamest darbu, doties meklēt to citur, kad pašvaldības samazina štatu? Nu, mēs zinām, kaut vai Talsos 4 dienu darba režīms. Varbūt īstermiņā to var izdarīt, lai sakārtotos, lai iekšēji procesu kaut kādā veidā sakārtotu. Ilgtermiņā tas noteikti var atstāt negatīvas sekas. Jo varbūt mēs pazaudējam labus speciālistus, kas vajadzīgi teritorijā. Un te mēs nerunājam par darbu vietu, par cilvēku atalgojumu, kam būtu jāsaņem, bet speciālisti saņemot pakalpojumus. Par konkrētiem pakalpojumiem noteikti pašvaldības nav vienādas. Pašvaldības ir dažādas, un tas ir katrā teritorijā ir pilnīgi savādāk. Tāpat tās kā kaut vai par minimālo algu runājot, kas nākošgad plānojas palielināties. Nu, Latgalē tas varētu būt vislielākais sitiens, kā jau arī uz šogad runājot, jo tur visvairāk cilvēku strādā ar minimālo darba algu. Nu jā, un, protams, arī jāsaka, ka tādas īstermiņa problēmas nekad nepaliek pilnībā bez sekām, ja tiek atlaisti darbinieki, ne, un viens teica, cik viegli būs pēc tam arī, ja pēkšķi situācija paliek labāk, atrast vietā. Sakiet, lūdzu, tātad 22. augustā paredzēts šīs sarunas jums, kādas galvenās prasības ir, ko jūs finanšu ministram varētu virzīt, lai tomēr būtu drošāk sajūta par nākamo gadu? Šī prognozējumība, ko pieminējāt vairāk kārt, jā. Prognozējumība, tas ir visbūtiskākais, stabils, pietiekams bāzes finansējums, ko tas varētu nozīmēt, kā mēs to redzam. Pavasarī mēs redzējām, ka iedzīvotāju ienākumu nodokļu prognozes varētu būt uz nākošo gadu par 200 miljoniem vairāk kā šajā gadā, bet kā mēs zinām, tad līdzekļi no valsts puses finanšu izlīdzināšanā nekad nav bijuši pietiekami vai samazināti. Tad šeit arī valstī skatoties, lai pašvaldības vai lai teritorijas spētu noturēt savu gan šī brīža situāciju, gan arī attīstīties, ir jānāk papildus finansējumam. Par to mēs noteikti runāsim, lai pašvaldības saņem. Lai necies iegrāmatot kaut kādu formulu vai kaut kādu konkrētu ciparu jūs gribat? Cik ir vajadzīgs, lai pašvaldības var normāli funkcionēt? Mēs par šo skaitli mēs runāsim. Es šobrīd arī saku, viens ir, mēs dzirdējām noteikti iedzīvotāju ienākumu prognozē, ienākumu nodokļu prognoze ir jābūt šādai pašai, vai tie ir vismaz 100 miljoni arī izlīdzināšanā klāt, kas arī ir ļoti pieticīga summa, 75% iedzīvotāju ienākumu nodoklis. Mēs nekad neesam piekrituši, kad samazinātais šis ienākumu nodoklis, kas pašvaldību pusē bija, tā ir kļūda.
Tā ir lēmuma kļūda. Bet nu proporciju atpakaļ vēl vai kāds soli proporciju, mainīt? Proporciju, nu nesoli, bet par to arī ir jārunā. Plus vēl mēs zinām ar finanšu ministru, mēs esam runājuši, es nu, gūpu pārliecību, ka viņš saprot sarežģīto situāciju, ka viņam ir jādomā, kā pielikt klāt Saeimas valsts pārvaldes komisijā runājot un arī skaidrojot šo situāciju. Pilnīgi visi Saeimas deputāti teica, jā, šeit ir vajadzīgs atbalsts. Tad arī šos šīs situācijas velkot vai lipinot kopā, es ceru, ka arī tā notiksies un tā ir jābūt, jo nevar vienā brīdī teikt vienu otrā brīdī kaut ko citu.